Sveiki visi! Nu ko, pavasaris jau gandrīz ir klāt un mēs turpinām saņemt jauno kolekciju mūsu veikalā. Daudz no jums meklē zandales šobrīd un šodien pastāstīšu jums tieši par Superfit zandalītēm no jaunās kolekcijas. Superfit ir Austrijas kompānija, kura jau kādus 40 gadus atpakaļ izstrādāja pirmos bērnu apavus kopā ar pediatriem un kopš tā brīža ļoti populārā Eiropā stirgu. Izmanto Superfit savos modeļos dabīgos materiālus, zamšādu, nubuku, gludādiņu. Iekšpusē gandrīz visiem modelīšiem ir gludāda. Modeļu ir diezgan daudz, krāsas arī ir ļoti daudz. Un gan platai kājiņi, gan šaurai kāji Superfit tā kā ļoti labi izstrādā apavus. Un ko gribēju pateikt, kad ļoti laba īpatnība Superfitam ir tas, kad viņiem ir divi lipi kliši, kas ļauj mums regulēt gan pacēlumu, gan platumu apavos. Un es ieteiktu tieši Superfit zandās tieši bērnu dārzām, pa cik tos var viegli uzvilkt un aiztaisīt cieta. Nu, pats bērniņš pats varēs aiztaisīt cieta tos apavus. Kas vēl? Jā, mūsu veikalā ir diezgan daudz visādu zandalīšu no Superfit, gan ar atverto purngalu, gan ar vaļējo, vai ar cieto purngalu. Kā izvēlēties zandalis bērniņiem? Ja? Tad mazākajiem bērniņiem jābūt obligāti cietai aizmugurītai, un tam labi jāpieguļ pie kājas, pa cik bērnu kājiņa tagad veidojas un jākontrolē šo procesu ļoti kārtīgi. Jā, tiem mazajiem bērniņiem jāizvēlās apavus ar rezervi 5-7 mm, nu lielākajiem es ieteiktu līdz 1 cm. Jā. Protams, ka jādod bērnam pastaigāties, lai viņam būtu ērti un lai viņš nu, brīvi tā kā parvietojās. Nu ko, visu kolekciju jūs varat apstīties mūsu mājaslapā, droši uzdodiet komentāros savus jautājumus un mēs gaidam jūs mūsu veikalā Braslas ielā 29A un mājaslapā Libri.lv. Atā!